Kārtējā Daugavpils domes sēdē pašvaldības deputāti atbalstīja grozījumus saistošajos noteikumos – braukšanas maksas atvieglojumi pilsētas sabiedriskajā transportā. Tas nozīmē, ka tagad Daugavpils vispārējās izglītības iestāžu skolēni varēs izmantot sabiedriskā transporta pakalpojumus visos maršrutos par brīvu – gan tramvajos, gan autobusos. Līdz šim skolēni bez maksas varēja izmantot tikai viena maršruta tramvaju vai autobusu pakalpojumus. Jāatzīmē, ka grozījumi arī paredz iespēju izmantot atvieglojumus braukšanai sabiedriskajā transportā profesionālo izglītības iestāžu skolēniem. Tāpat deputāti apstiprināja jauno pilsētas programmu, kura paredz pašvaldības finansēšanas palīdzību daudzdzīvokļu māju iedzīvotājiem, realizējot pagalmu teritorijas infrastruktūras rekonstrukcijas projektus. Pēc pieņemtajiem noteikumiem pašvaldības līdzfinansējums sastādīs līdz 50% no kopējo ieplānoto darbu izmaksām. Bet jautājumā par jauno pilsētas domes noteikumu projektu, kas paredz vizuālās reklāmas izvietošanu uz ielām un ēkām, domes deputāti nosūtīja labošanai. Par iemeslu tam bija daži punkti, kuros deputāti, apspriežot lēmumu, nenonāca pie vienota viedokļa. Diskusija bija pārsvarā par pilsētas vēsturisko centru. Pieņemsim par skatlogu aizlīmēšanu ar reklāmām, jā, par, nu, attiecīgi par to procentu, kuru, cik daudz var aizlīmēt. Jā. Nu, to mēs noteikti precizēsim, paskatīsimies, kā tas ir citās pilsētās, kas būtu piemērots mūsējai. Nu, noteikti taps kaut kāds labāks rezultāts. Vajadzētu atzīmēt, ka jauno noteikumu projekts paredz reklāmas izvietošanu uz dažiem pilsētas objektiem, piemēram, uz vienības tilta, kas arī izsauca nesapratni dažiem deputātiem. Katram cilvēkam ir savas redzējums uz reklāmu, nu, un vispār, kas ir labi un kas ir slikti. Jā, varbūt daži ierobežojumi bija pārspīlēti no mūsu puses, jā, bet noteikti šis te jautājums tiks skatīts komisijā, jā, un pilsētvides darba grupā, un noteikti tiks precizēts gan deputātu, gan saskaņā ar deputātu iebildumiem un vēlmēm, nu, gan arī citiem svarīgiem aspektiem. Pie šo noteikumu izskatīšanas pašvaldības deputāti atgriezīsies atkārtoti, taču tas notiks apmēram pēc mēneša.